Kaut gan tā nebūs vizīte ar ordeņiem, svinīgām vakariņām un orķestriem, tā ir ļoti laba ziņa, ka prezidents Zatlers dosies darba vizītē uz Krieviju. Tā par svarīgo braucienu saka politologi. Viņi pat domā, ka nav tik svarīgi, kādi līgumi starp abām valstīm tiks noslēgti. Būtiskākais ir tas, ka Latvijas un Krievijas attiecībām ir jauna virzība. Politologus aptaujāja Anda Pastare. Šai vizītē ir liela simboliska nozīme. Tas ir salausts ledus starp Krieviju un Latviju. Tās vairs nav attiecības ar pātagu. Politologu un ārlietu ekspertu apzīmējumi prezidenta vizītei ir krāšņi un nevelti, jo šī divpusējā vizīte ir gaidīta 16 gadus. Iepriekšējais Latvijas prezidents, kas viesojās Maskavā, bija Gundis Ulmanis, kad 94. Gadā saskaņoja Krievijas armijas izvešanu no Latvijas. Krievijai ir svarīgi šo klimatu Latvijā izmainīt, gan lai Latvija lemtu pragmātiski Eiropas Savienībā par jautājumiem, kas Krievijai ir interesanti, gan arī iespējams Latvijā būtu tāds klimats Krievijas darījuma priekšlikumiem, kuri, mēs zinām, saskaņā ar Krievijas stratēģiju, arī varētu būt diezgan interesanti viņiem šeit Latvijā. Valsts līderu tikšanās laikā varētu tikt skarti tradicionāli sāpīgi jautājumi. Tāpēc šai vizītē ir arī psiholoģiska nozīme, jo tā parāda, ka Krievija ir gatava sarunāties ar Latviju kā ar konstruktīvu partneri. Tas jāņem vērā arī šeit dzīvojošiem krievalodīgajiem. Vizīte varētu dot arī tādu psiholoģisku, varbūt, ietekmi uz iedzīvotāju dažādām grupām, jo tas parāda, ka šī valsts, kaimiņu, lielā valsts, apvienoto nāciju drošības padomes locekle, tomēr tie, kas ar Baltijas valsti, ar kuru bija problēmas un ar kuru ir mazliet tomēr saspringtas attiecības, ka šeit iedzīvotāju grupām ir jāsaprot, ka tā ir patstāvīga valsts ar savu likumdošanu un viņi ir jāievēro un jādzīvo ir šinī valstī. Latvijas un Krievijas attiecības mainās nepārtraukti, un šī vizīte radikālas pārmaiņas neieviesīs, domā politologi. Toties prezidentam Zatleram šis brauciens varētu būt kā plus, jo viņš būs tas, kurš ieguvis politiski tik svarīgo balvu – oficiālu vizīti Maskavā. Anda Pastare, Egils Kurpnieks, Latvijas televīzija.